Strauji tek Daugaviņa, dažu grūda dibenā. Tur guļ dažs kunga kuģis, dažs māmiņas auklējums. Arvien mazāk mums Daugava asociējas ar šādām tautas dziesmām. Un arvien mazāk paliek cilvēku un to stāstu par pirms Hesu Daugavu. Un ar diezgan lielu pārliecību var teikt, ka tāda Daugava zudus uz visiem laikiem. Tāda Daugava, kāda tā ir šodien, tā nav bijusi vienmēr. Bija laiki, kad plosnieki pret šo upi izjūta bijību, strauja, neprognozējama, un tā nebūtu nebija katram pa spēkam. Daugavai analogu Latvijā nav, un varbūt nav vispār. Vai drīzāk jāsaka nebija. Vienmēr ir grūti stāstīt par to, ko tu neesi redzējis, bet es centīšos, jo kad uzcēla pļaviņu Hess, nogremdētā Daugava. Pļaviņu Hess būvniecību uzsāka 1961. Gadā, un 65. Gadā Hess sāka ražot elektrību. Pilnīgā eksploatācijā tas tika nodots 1968. Gadā. Pie paša Hess ūdens līmenis tika paaugstināts par 40 metriem, kas Daugavas dabīgo tecējumu izjauca gandrīz 50 km garumā. Šajos 50 km ietilpst arī Daugavas reizi izslavētākais posms no Pļaviņām līdz Koknesei. Šobrīd Pļaviņu Hess ir lielākais elektrības ražotājs Latvijā. Bet kas palicis zem ūdens, ir piemiņas vērts. Ne visu paspēsim, bet daļu no tā aplūkosim arī mēs. 22. Gada vasarā Pļaviņu Hessā notiek remontdarbi. Upes līmenis posmā virs Pļaviņu Hessa tiek pazemināts pa noesteikt pa vismaz pa 2 metriem. Šobrīd esmu pie Aiviekstes ietekas. Tā ir tā vieta, kur mēs varam redzēt mazu daļu no tā, kāda Aiviekste kādreiz ir bijusi. Es šo posmu esmu braucis pirms jau gada, bet tas bija pavasarī. Un līmenis bija augsts. Kā saka, īpašs izglītošanās, vienkārši brauksim un skatīsimies, kā tas šobrīd izskatās. 3 km Pļaviņu teritorijā bija tik daudz ko redzēt, ka par to vien varētu sarakstīt grāmatu. Vairākas krātas un klintis, kas šobrīd, protams, guļ zem ūdens. Pagars ar atvaru, lorolejas klintis, grūbas krātas, Pļaviņu rumba, jumiezes un vēl un vēl un vēl. Virs Aiviekstes ieteks Daugavā bija priedulāja krātas, kas kopā ar Aiviekstes krāčai nav ietek apklus klusajā un dziļajā pagarā. Ļoti dziļa vieta, Daugavas labajā krastā, ko ieskāva stāvas dolomīta sienas. Tikai nedaudz tālāk bija grūbas krātas ar velnu atvaru, no kura bijās visi laivotāji. Plostnieki šeit izvēlējās kreiso krastu, kas bija daudz drošāks laivošanai. Pļaviņa rumba un velna atvars, kurā daži mēdz lekt no Lorelejas klints, šī vieta bija viena no turistu apmeklētākajām vietām visā Latvijā. Tik pilns ar maziem griemežu vāciņiem ir. Tonnām. Nu, es esmu, ka kaut kādiem 3 metriem tas līmenis ir zamāks, kā ikdienā ierasts. Jumiezes. Skatoties bildē šķiet, ka šī vieta reiz bijusi gluži kā paradīze. Diemžēl viss, kas no jumiežu Pļaviņās ir palicis, tikai hotels ar tādu pašu nosaukumu. Un pilnīgi droši, ka tādu ļaužu pūļu pieplūdumu kā tolaik Pļaviņas vairs nepieredzēs iespējams nekad. Tā ir godīgi sakot, visumā es biju cerējis, ka varbūt ka tas ūdens būs mazliet jau tikai vairāk nolaist. Nu, es saku tā, lāc visās kaut 2,5-3 metri zemāks. Pēc Pļaviņām pārmetamies uz kreiso krastu, kas apludinātajā Daugavas variantā ir daudz interesantāks. Gar Spietiņu krastu pretējā krastā esošo Bebruleju, kur šobrīd atrodas dolomīta karjeras, tiecamies uz Liepkalnu pusi. Vēsturiski Daugavas labais krasts ir bijis ievērīgāks par Spietiņu krastu. Tur bija 15 metru augstās Bebrulejas klintis, Daugava šeit bija sekla un strauja. Tieši šeit bija viena no iecienītākajām makšķernieku vietām. Tagad viss ir otrādi. Straumes te nav un Spietiņu krasts ir piesavinājies laivotāju uzmanību. Pie sevis domāju, vai nebūtu bijis labāk šeit braukt neko nezinot, jo visu laiku nepamet tādu sērīgu sajūtu. Kaut uz neilgu brīdi gribētos izjust un redzēt, kā šeit bijis pirms 60 gadiem.
Protams, ir skaista arī tagad, bet zinot, cik tā ir maza daļa no tā, kas kādreiz bijis, ir diezgan maz smierinājums. Bija kaut kādas runas par to, ka daudzās brīvdienu mājās tiek atcelt pasākumi, tāpēc, kad ir tā, ka ir nolaists līmenis, tā ir smirdot daudzā. Nu, es teikšu, ka nē, nav. Nu, mazliet kaut ko jūdu, bet tā, ka ir kaut kādi tur smirdoja. Klīns to lielākoties atsadzās kaut kur 5 metru augstumā, 5-6 metru augstumā. Kas ir kā varētu likties, nu nav jau nekas arī baigi daudz, bet nav Latvijā laikam tāds cits vietas, kur tik daudz un no vietas būtu to atsegumu. Pēc pļaviņām Daugavai vajag turēties kreisajā krastā. Tur ir Klīns, varētu būt kādi 2 km garumā. Izskatās bišķi pēc tāda tūkstneša. Tuvojamies ūdens salai. Būs ļoti interesanti paskatīties, kas tur šobrīd ir. Oliņa kalnā ir jau būts, bet būs interesanti paskatīties, kā tur izskatās šobrīd. Atgriešanās uz Oliņa salas. Oliņkalns, senlatviešu pilskalns, no kura pavērās skats uz Daugavas izgrausto kaņonu. 50. gados tur trenējušies alpīnisti, Klinska pakājē bija akmeņaini un strauji krāts, oliņkrāts. Pašā Oliņkalnā bija estrāde, kur nerad pulcināja rajonu kūras un dejotājus. Oliņkalnam pretējā krastā bija Sēlpils pilskalns, kas atradās uz 20 metrus augstas Klints. Līdz pirmajam pasaules karam drupas vēl bija puslīdz labā stāvoklī. Šobrīd no šīm abām varenajām vietām Daugavā palikuši tikai divas mazas salas. Pie tam Oliņa sala ir privāta īpašums. Toreiz pavasaries ar laivu varēja iebraukt iekšā. Varam tikai iztēloties, kā kādreiz tā tika dziedāts dejots, bet izskatās, ka vienam īsti par šo vietu interesu vajag nav. Vēl fragmenti palikuši no kādreizējiem mūriem. Lūk arī Sēlpils mūra fragmenti. Šobrīd cilvēku ietekme uz mūriem ir minimāla, jo tie atrodas uz salas. Un cilvēku skaits, kas šeit laivo, nav diezko liels. Ok, laižam tālāk. Būs vēl dažas klintiņas pa ceļiem. Varētu vēl pieminēt, ka iepratīm Sēlpilī bija Annas klints, bet tā kā šobrīd arī pie nolaista līmeņa nav redzamas, tad dodamies krusta līcī, kur kreisais krasts atsac Dolomīta klints. Mēs neesam tik ātri, lai tikt viņiem līdzi. Pārmetamies atkal uz labo krastu jeb klintaini, tur arī kraukļu klintis. Vēl mazliet paslīdam gar krusta līdz klintīm Daugavā. Ja vēlies ko redzēt, tad jāturas pēc iespējas tuvāk krastiem, savādāk vismaz šajā posmā laivot praktiski no jēgas vispār. Mēs metamies no viena krasta uz otru, kur pašiem šķiet interesantāk un ir ko redzēt. Pavadam koknesi skuģīt un metamies uz Daugavas labo krastu, kur kā stāvs sien izslējas kraukļu klints. Šeit netālu bijis kraukļu kroks, kur klostnieki pēc virknes sarežģītu krāču pārvarēšanas mēdz atslābināt prātus. Jāsaka, ka šobrīd šīs varētu būt viens no sakarīgākajām klintīm, ko apskatīt. Man vizuāli likās, ka kraukļu klints paceļus ir augstāk no visām šeit tūmā esošajām. Atšķirībā no citām iepriekš redzētajām vairāk atgādina vienlaidu klintu. Diezgan garā posmā mūs pavada nepārtraukta siena.
Šādām vietām Latvijā analogu nav. Es cenšos sev ielikt kaut kādā emocionālajā rāmī, lai priecāties par to, ka vispār šeit kaut kas vēl ir palicis un vēl ir redzams. Turpmāk līdz Avotiņu kalnam pieturēsimies Daugavas labajā krastā. Lai gan arī otrpus Daugavai ir dažas interesantas vietas, labo krastu uzskatām par labāku esam. Kā ar pie Klins, ļoti savdabīga vieta, jo zem Klins daļai ir iespējams laivot. Bet tas bija iespējams tikai pie nolaista līmeņa. Visādi citādi šis prieks iet seceni, to arī izmantojam. Starp citu, uz šīm pārkarēm kādreiz veidojušies ledus kritumi, aiz kuriem varēja aizlīst un paslēpties. Dodamies uz Avotiņu kalnu, pēc kura atkal mainīsim Daugavas krastus. Lai gan pats Avotiņu kalns atrodas nedaudz nostāk no Daugavas, šo stāvkrastu tieši tā arī dēvē. Augsts smilšu stāvkrasts, no kura, kā runā, esot labs skats. Nu, vismaz kādreiz bija uz Vīganas Estrādu parku un Liepavotu. Pēc Avotiņu kalna vēl mazliet paslīdam gar Daugavas labo krastu, kur mūs pavada zemes dolomīta lievenis, kurš normālos apstākļos vispār nav redzams, un pēc brīža metamies uz kreiso krastu, kur šobrīd Vīgantas parks, bet sanāk bijis Liepavots, Estrāde un nedaudz lejpus arī Staburaks. Pazudušais Liepavots, saspridzinātā Vīgantas Estrāde, šajā vietā aizmirstu par visiem saviem priekšpikariem. Esmu te jau otro reizi, un abas reizes tā sajūta ir bijuši tieši tāda. Nezinu, no kurienes tā rodas, bet uznāk dziļas skumjas par Daugavas likteni. Vīgantas parks ir brīnišķīga vieta un ļoti labi sakopta, bet tā pozitīvā enerģija, kas šeit reizi ir virmojusi, ir apmetus kūleni un radījusi auru, kas nebūtu nav negatīva, bet skumja gan. Var jau būt, ka tā tas tikai man vienam. Iespējams, esmu pārāk dziļi iedziļinājies tajā, kā šeit reizi bijis, bet man tā likās pareizāk. Nu, brauksim tagad gar Daugavas kreiso krastu. Vīgantas parks ir apskatīts. Brauksim meklēt Staburagu, būs drīzāk vieta, kur viņš ir bijis. Šī laikam ir tā vieta, kur reiz bija Staburags. Pie Staburaga atrada Avotiņu. Neticam. Es tūlīt varēšu padzerties no viena no Staburaga Avotiem. Ledus augsts. Tā tad nav kanalizācija. Wow. Vērīgi labs. Tā tad kaut ko no Staburaga tomēr esmu redzējis. Vienu no tā sama. Es pat negribu iedziļināties un stāstīt, kas tas Staburags tāds bija. Man liekas, ka katrs par to ir dzirdējis un būtu jāzina, par ko ir runa. Tie, kas redzējuši dzīvē, teica, ka neviena bilde nav spējis ielikt to varenumu, kāds tas ir bijis dzīvē. Būs vien jātic. Paldies Staburagam par ūdeni. Vismaz šobrīd Daugavas uzpludinātajā variantā jautrais ceļojums ir galā. Daugava paliek arvien platāk. Krastos tikai retās vietās saskatām dolomīta klātbūtni. Šobrīd jau ir viena alga, pa kuru krastu braucam. Turamies kreisajā krastā līdz taisnē, kur saskatām koknes. Un tad pārmetamies uz otru pusi. Mazais Staburags.
tālumā manāms jau Kokneses pilsdrupas. Šis posms no Staburoģa līdz Koknesei, nu, viņš laikam ir viss tāds šajā maršrutā viss neinteresantākais. Bija doma, ka varētu ar laivām iebraukt arī Likteņdārzā, bet gudrais Mārs bija aizmirsis, ka to var izdarīt tikai pie pilnībā funkcionējošu kļaviņa Hes. Esam Koknesē, mūsu gala punktā. Apskatīsim pilsdrupas, jo no laivas tas vēl nebija darīts. Iepriekš jau reizi šeit laivojot šo prieku izlaidu, jo bija draņķīgs laiks uz vēlu paraušanu. Šīs pilsdrupas, kas atradās reiz stāvu nogāžu pilskalnā, bija viena no ikoniskākajām Daugavas ainavām. Diemžēl, bet tagad pilnībā zem ūdens. Mēs ar savām laivām atrodamies šeit kalna galā. Vai man personīgi ticība, ka mēs kādreiz atgūsim šo Daugavas posmu, es teiktu, ka drīzāk ne. Es varētu likt cerības uz saviem bērniem vai mazbērniem, bet man droši vien būs jāiztiek ar bildēm un cilvēku stāstiem. Jāsaprot, ka tā ainava vairs neatgriezīsies. Daudz klinšu tika norakts. Visdrīzāk vēsturiskais Daugavas dibens šobrīd noklāts ar vairāku metru biezām dūņām. Arī mums pašiem cilvēkiem ir jāsaprot, vai esam gatavi atteikties no savas daļai dzīves komforta, lai atgūtu to, kas patiesībā nemaz vairs nebūs tas, uz ko mēs mērķējam. Mēs esam iemainījuši pasakaini dabas skaistumu pret uzlādētām ierīcēm, apgaismotām ielām, funkcionējošām slimnīcām, uz ko mēs visu uzskatām, ka esam pilnīgi tiesīgi būt nodrošināti. Kur šeit ir taisnība un vai varam mainīt jau notikušo? Man personīgi nav viennozīmīgas atbildes, bet ja jūs man jautājat, vai es esmu par to, ka dabai tiek dot otrā iespēja, man atbilde ir jā.